Raits Kalnačs, Valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes galvenais inspektors, par tēmu naudas drošība Eiropārejas periodā un ikdienā biežākās kļūdas un speciālistu ieteikumi. Kalnačs kungs, lūdzu. Labdien. Tā, nu, šodien šī tēma īsti nav mūsu specifika, tieši ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldē, bet nu, mēģināsim ieskicēt tieši vairāk biežāk pieļautās kļūdas, kas tiek pieļautas tieši apritē ar skaidro naudu. Sākot prezentāciju, principā uzņēmējiem jāapzinās galvenie riski. Tie ir viltota nauda, respektīvi viltoto eiro izplatīšana, krāpšanas ar viltoto naudu, tad laupīšanas, zādzības un kibernoziegumi. Tālāk mēs pieskarsimies tieši izplatītākās kļūdas darbā ar skaidro naudu. Es viņus tā ieskicēju tādā nelielā veidā, respektīvi kases telpas. Bieži ir konstatēts jau no, kad ir notikusi nelaime, kad naudas pārskaitīšanas telpās, kad pārskaita naudu, bieži vien ir atstātas vaļā seifa durvis, pat telpu durvis vaļā, un kasieris tu mierīgi skaita naudu. Un garām ejoši cilvēki var to ieraudzīt, un bieži vien var rasties kārdinājums to visu nolaupīt. Un tāpēc tas būtu ieteikums telpās, kur tiek labāta skaidrā nauda, ir sevišķi šajās pārējais posmā, aizslēgt obligāti durvis, un tikai tad veikt naudas pārskaitīšanu un citas operācijas ar skaidro naudu. Izējot no šīm kases telpām, vienmēr būtu jāpārliecinās durvju atstiņā vai aiz durvīm nestāv kādas trešās personas nepiederīgas, lai izslēgtu iespējamās laupīšanas. Tālāk lielākā problēma ir seifs. Bieži vien seifu uzņēmēji neuztver pārāk nopietni, iegādājas neliela izmēra seifu, kuru pat nepiestiprina vai pie grīdas vai pie sienas. Līdz ar to zagļiem tas ir vieglas laupījums. Paņem, tiek nozakt seifs un faktiski pāris minūšu laikā zagļas ir atstājis telpi. Cevišķajās zagļas ir iepriekš informēts, kur atrodas seifs un kur varētu būt nauda. Tāpēc pirmais ieteikums būtu obligāti piestiprināt seifus atbilstoši. Otra lielākā kļūda ir, seifs ir viss piestiprināts, bet seifa atslēga ir turpat telpā kaut kur plauktā ielikta vai atvilknē. Līdz ar to profesionāls zaglis jau viņš pārmeklēs telpu un bieži var atrast seifa atslēgu un tādā veidā izņemt seifa sastāvu. Un trešā kļūda, kad seifs nav, vai nu seifs netiek izmantots, vai arī skaidrās naudas ir vairāk nekā seifa izmērs, un līdz ar to seifa nauda netiek ielikta. Tāpēc šeit būtu uzņēmējiem ieteikums pārdomāt, cik pasūtīt skaidro naudu, lai tomēr skaidrā nauda tiktu ievietota seifā, kamēr paliek līdz inkasācijai. Vai arī domāt jau par lielāku seifu drošāku iegādi. Tālākā kļūda, kas ir manīta lielveikalos, ne visos, bet nu, kad apsardzes darbinieks tiek izmantots citiem mērķiem. Kad notiek kases inkasācijas, tad kasieris pild, naudas kasti nevis kasieris, bet apsargs. Un līdz ar to viņš ir novērst, viņš vairs neanalizē apkārtējo situāciju, un ja notiks laupīšana, tad viņš nebūs sagatavots tādam momentam, un faktiski ir viegls upuris var kļūt. Tālākā problēma, kas attieksies tieši uz šīm divām nedēļām, ir lielie naudas uzkrājumi. Nevajadzētu kasē uzkrāt lielas naudas summas, vajadzētu pēc iespējas tās veikt iekšēju inkasāciju. Un arī iespēju robežās inkasēt jau izņemto naudu uz nodot profesionālu inkasācijas kompānijām, lai uzņēmumā nebūtu pārāk liela naudas uzkrājuma skaidrās. Nākošā
kas varētu būt lielākā problēma šobrīd. Ja uzņēmējs izvēlēsies neizmantot inkasācijas pakalpojumus, bet pašam nes naudu iemaksāt naudas automātiskos iemaksas, tad nevajadzētu atlikt naudas iemaksas dienas beigām. Bet tomēr labāk to darīt dienas gaišajā laikā, jo tad vismazāk būs gaidāmi uzbrukumi, laupīšanas gadījumi, un tomēr norīkot uz šīm dienām arī kādu kasierim apsargu, lai tomēr nebaidītos. Jo profesionāls zaglis, viņš jau novērtējot situāciju, redzēs, ja nāks, tuvosies kāds cilvēks kases iemaksas aparātam un sāks apkārt nervozu skatīties, tas nozīmē, ka viņam ir ļoti liela naudas summa, un faktiski tas ir signāls, kad vajag šo cilvēku aplaupīt. Faktiski upuris pats sevi iezīmē zagliem potenciālēm. Nākošo, kas ir bijusi saskārušies problēma, kad vilktus inkasators, krāpnieks pārģērbjās par inkasācijas formu, novilto ID karti un ierodās pirms inkasācijas veikalos. Veikala darbinieki nepārbaudot inkasatoru personību, nodod skaidrās naudas krājumus visus, un krāpnieks netraucēti var atstāt telpas un par zādzību noskaidrot tikai pēc tam, kad ierodās īstā inkasācijas. Tāpēc inkasācijas kantori parasti nosūta veikaliem detalizētu informāciju, kā arī inkasatoru fototēlus. Tāpēc uzņēmējiem obligāti pārbaudiet, vai šīs inkasators atbilst tiem fototēliem. Ja kaut kādu iemeslu dēļ inkasācijas kantors nosūtīs jums šī cilvēka fotogrāfiju, kurš inkasēs, nekādā gadījumā neatdodiet naudu. Jo veiciet tad pārbaudes, jo tas varētu būt mēģinājums tādā veidā nozagt uzņēmu naudu. Un kā pēdējais moments, respektīvi, tas vairāk attiecās uz komersantiem, kas piedāvās samainīt naudu. Krāpnieki, kas ir jau konstatēts, ka tāda ir cieši rumāņu izcelsmes krāpnieki, viņi balūt samainīt kādas valūtu pret kādu citu valūtu. Kasieris pārbauda naudu, izdot jau vēlamo valūtu, krāpnieks ar veiklu rotu palīdzību apakšējais banknotes nozogu, un tad saka, es pārdomāju, un atgriežu atpakaļ. Un kasieris vairs nepārbaudot saņemtās naudas apjomu, iemaksa atpakaļ kasi un atgriež uz apmaiņu iesniegto naudu. Un par šo faktiski zādzības faktu tiek konstatēts tikai jau pēc cilvēka aiziešanas prom. Otra problēma, kad komersants, kas pieņem skaidro naudu, viņam ir jāzina, kā izskatās īsta nauda. Tāpēc būtu vēlams līdz eiro ieviešanai tomēr organizēt sevišķi kasierus apmācības, lai spētu atpazīst īstu naudu. Un nebūt slenkiem un pārskaitīt katru reizi naudu. Ja pat arī kā vizuāli izskatās, ka nauda tā pati tiek atgriezta atpakaļ, tomēr pārliecināties, vai ir atgriezta visa. Un tādā veidā mēs izvairīsimies no iespējamiem zaudējumiem. Tas būtu no tādām lielākajām, šobrīd konstatējām tām rupjākajām kļūdām. Ir, protams, sagatavoti virkne ieteikumi drošības paaugstināšanai. Tas ir nodrošināt telpas ar signalizācijas sistēmu. Cevišķi, ja nauda paliek pa nakti kādās telpās, lai varētu, kamēr tiek uzlaustas durvis, lai varētu norēģēt apsardzes kompānijas. Tālāk aprīkot telpas ar augstas kvalitātes video novērošanas audio ierakstīšanas sistēmām. Tas atbaidīs potenciālos zagļus. Tālāk iespēja robežos nodrošināt dzīvu apsardzi, jo zaglis vienmēr novērtē situāciju, cik viņš droši var iegūt laupījumu un atstāt telpu. Tālāk valūtas maiņas punktos vairāk izmantot bruņu stiklus. Tālāk, kā jau minēju iepriekš,
piemērotu seifu izmantošanu naudas glabāšanai, lai seifi ir droši, atbilstoši izmēra, un visa nauda, kas tiek iegūta, netiktu ielikt atvilknē. Tālāk izmantot seifus ar iespēju robežās ar laika aizturis, lai nakts laikā nevarētu to atvērt. Un seifus, kur nauda ievieto bez seifa atvēršanas. Tālāk izmantot jau naudas glabātuvēs naudas iekrāšošanas sistēmas, nesankcionētās piekļūšanas gadījumā, jo iekrāsot naudu vairs neviena banka nemainā apkārt. Līdz ar to zaglim zūd iespējamas laupījums. Tālāk uz šīm dienām iespēju robežās būtu jānodrošina ar pārnēsēm trauksmes pogām darbinieki, ir cieši izvērtējot, kurš varētu kļūt par upuriem laupīšanām. Tā, kā jau minēju, personāla apmācība, drošības jautājums, pirmkārt, kādi ir drošības pasākumi, kā viņus ievērot un kā ievērot tās pašas arī, kā atpazīt naudu. Maksimāli samazināt naudas apjomu uzglabāšanas vietas. Tas ir kases aparāti, seifi, tie paši bankomāti, biežākas inkasācijas iespēju robežās un drošības līmeņa paaugstināšanu inkasācijas laikā piesaistot papildus inkasatorus. Tālāk arī domāt par telpām drošību, kur tiek glabāta nauda, automātiskā durvju slēgšanas iespējas, lielveikalos izmantot pneimo pastu, lai var kasieris izņemt naudu un tādā veidā veicot inkasāciju kases aparātos. Un nepārtraukt naudas glabāšanas vietas novēršanu apsardzi. Samazināt tās personas, kuras zina par naudas glabāšanas vietām, kur glabājas nauda, jo tā ir ļoti vērtīga zagļiem informācija. Tālāk rūpīga apsardzes personāla atlase un obligātais nosacījums, ko psihologi māca, ja ir spilets apgaismums gan pie tirdzniecības vietām, gan tirdzniecības vietās, tas cilvēkiem kā minimizē devento rīcību, un līdz ar to zaglis desmit reizes padomās vai veikt doto zādzību, ja viņu var pēc tam attiecīgi identificēt. Un nepārtraukt ieviest jaunās tehnoloģijas drošības uzlabošanā. Tas tā būtu arī īsumā šodien arī. Ļoti labi pateicos, mums ir atzinīgi vērtējumi no mūsu skatītājiem komentāros, tā kā sadaļu uzņēmumu vadītājiem mēs noslēdzām ar Raiti Kalnaču, ekspertu no Valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes, un mums tūlīt sāksies sadaļa finanšu speciālistiem. Divu stundu garumā, bet šobrīd divu minūšu tehniskā pauze, tā lai varētu nākamie eksperti ieņemt savas vietas.